Re, viss ēters ir te! Latvija drošībā tā šodien pēc valdības ārkārtas sēdes uzsvēra ministru prezidents Krišjāns Kariņš. Jā, viņš arī norādīja, ka Latvija jau sniegus un turpinās sniegt Ukrainai militāru un finansiālu palīdzību, tāpat kā mēs to saņemam no saviem sabiedrotajiem NATO. Daudziem ir jautājums, ko tas nozīmē mums vai mums šobrīd, kas draud. Īsā atbildi ir, mēs Latvijā esam drošībā. Latvija ir daļa no NATO militārās alianses, kuri ir lieki atgādināti lielākā un spēcīgākā alianse pasaulē. NATO ir kopā lēmis, protams, stiprināt visu īpaši austrumu flangu, taiskaitā mūsu reģionu, un šodien jau pirmie papildus amerikāņu spēki ir ieradušies un ir mūsu zemes teritorijā. Tātad NATO par šo saucamo piekto pantu uzbrukums ir viens, uzbrukums visiem, vēlreiz tas tika apstiprināts, bet ne tikai vārdos, bet arī šobrīd Latvijā ir visu laiku bija 10, tagad jau 11 valstu karavīri kopā mūsu teritorijā savām tehniku, kas palīdz aizsargāt mūsu zemi un mūsu iedzīvotājus. Un vēl ceļā ir papildus spēki un papildus bruņojums, taiskaitā no Kanādas un citurienes. Tātad no tāda viedokļa mēs varam justies droši.